Sveiciens visiem futbola faniem un tīpaši futbola faniem šodien 8. martā. Sveicinam arī visas dāmas un tīpaši vienu dāmu, vienu līgu, virslīgu, kas atgriežas šonedēļ. Sāks jaunā 2021. gada sezona. 8 komandas nedēļas nogalē aizvadīs spēles un par gaidāmajām spēlēm, gaidāmajām intrigām un visu par un ap virslīgu mēs centīsimies izrunāt tuvākajā stundā vai pat bišķi vairākais. Arkadijs Birjuks un mani kolēģi Juris Žigājevs Edmunds Novickis. Sveiki, kungi, un kā jūs sagaidat šo virslīgas sākumu? Labvakar, labvakar, ar nepacietību sagaidam. Un, zin kā ir mūsu laikā, kad mēs dzīvojam, bail, jo tuvāk nāk tā virslīga, jo vairāk bail, ka kaut kas atkal nebūs kā vajag. Tāpēc nepriecājamies par daudz, gaidam sestdienu, un kad jau sāksim, tad sāksim priecāties. Sveiki, kolēģi! Man savukārt par sezonas sākumu nekādu bažu nav. Pēc pieredzes jau tomēr daudzus gadus darbojoties futbola žurnālisti, kā esmu ievērojis un izjutis uz savas ādas caur sevi, ka pirmās kārtas vienmēr ir ar lielu ažiotāžu, ka pat cilvēki, kas nav tik ļoti uz to ar virslīgu, viņi ārkārtīgi cieši seko. Un pēc tam, godīgi sakot, kad jau sezona aiziet kaut kur dziļumā, kad maijs, jūnijs, kad parādās citi notikumi, atvaļinājumi, siltais laiks, tad, diemžēl, kaut kur tas kritums parādās, bet sezonas sākumu visi ļoti gaida, un šis nebūs izņēmuma gads. Lai gan tagad sezonas sākums, atkal sezonas sākums pēc divu gadu pauzes martā, sniegotajā, vētrainajā, augstajā, vismaz šobrīd martā, un arī atgriežas rezerves stadioni, mūsu mīļie stadioni, kura var salt, kur mākslīgā seguma laukumi, varbūt arī ne tie labākie būs pēc ziemošanās, tāpēc arī papildus faktors, nezinu, intriga vai kā to nosaukt, bet papildus sodziņa noteikti pavasara spēlēm virslīgā. Bet šis Arkādija nekādā veidā, principā, es domāju, neietekmēs tiešām galveno, kāpēc mēs visu to darām, žurnālisti, futbolisti, proti līdzjutējs. Līdzjutējs sezonas pirmajās kārtās nevarēs atrasties klātienē, viņi skatīsies spēles siltumā, tā ka tas salstas vairāk ir organizatoriem, futbolistiem. Es domāju, ka nelieks skatītājiem baudīt to futbolu. Baudīt un pētīt, laikam tas ir tās būtiskākais, jo pētīt, uzzināt, izzināt, kas notiek, kas ir pamainījies, tas ir būtiskākais arī pirmo kārtu uzdevums, tāpēc arī centīsimies šajās pirmajās nedēļās daudz stāstīt par to, kas ir parādījies, kas pamainījies, un par sagatavošanās darbiem arī tāds stāsts tuvākajās minūtēs arī piedāvāsim noskatīties Jurija Žigājeva interviju ar virslīgas izpildu direktoru Aināru Dakšu par to, kā virslīga iesoļo sezonas startā. Kādas sajūtas, kādas emocijas, varbūt kaut kādas bažas? Bažas nav, emocijas tas ir tā kā, nu, pirms jebkura starta droši vien tāpat kā pirms lielas spēles, vēl pirms kaut kā, nu, satraukums. Bet tāds patīkams satraukums, nevis tāds, kas uzdzen stresu, bet tāds, ka jūti, ka kaut kas tuvojas liels, tad es var teikt kāda maza svērta sajūta. Ja salīdzina starpsezonas, piemēram, kas bija iepriekš, un šī starpsezona, tev kā virslīgas izpildu direktoram, kas mainījās varbūt šajā Covid laikā, kas bija grūtāk, kas varbūt tieši otrādi vieglāk? Es tur neteiktu, ka grūtāk vai vieglāk, vienkārši nu, mēs šobrīd ejam tādam saudabīgam laikam cauri. Ja? Nu, iepriekšējā starpsezona bija tāda, ka mēs gatavojāmies uz konkrētu datumu sākt. Un tad mums vienkārši dienu vai divas pirms šiem jaunam sākumu bija jaunā realitāte. Nu, šobrīd mēs dzīvojam tajā jaunā realitātē, bet tāpat ļoti daudz nezināmu, ļoti daudz mainīgo, jā, arī mainīgi tas, kas skar varbūt tieši ar pašu čempionātu, tašas dalībniekus, kas vieš korekcijas jau, kā saka, plānos un projektos. Līdz ar to, nu, es domāju, ka iepriekšējais gads ir ļoti palīdzējis, nu, pilnveidot spēju pilnveidoties un pielāgoties. Un es domāju, ka tā pielāgošanās ir tas, kas šobrīd raksturo arī mūsu darbu daudzos aspektos. Jā, tātad mums ir jāspēj savilkt kopā, nu, daudzus faktorus, kas ietekmē gan sagatavošanos čempionātam, gan arī viņu visticamāk arī noris. Virslīgā šogad startēs 9 komandas. Kā tas iespaido jūsu kā organizācijas darbu virslīgas vai tam nav īpašas nozīmes? Es teikšu, budžetu tas vairāk iespaido nekā darbu, jā, ja mēs tā, nu, pieejam tā pragmatiski. Bet, nu, kopumā, ko tas viesīs korekcijas kalendārā? Tas jau ir viesis korekcijas kalendārā, jā, jo ir nedaudz tādas lietas, kas
ir jāsaprot, ka kalendārs tika sākotnējā projektā gada sākumā veidots uz 10 klubiem. Jā. Līdz ar to tātad, nu, mēs nevarējām atļauties gaidīt to momentu, kamēr pienāks licencēšanās procesa beigas, bet respektīvi ar domu, ka pāriet no lielāka komandu skaita uz mazāku ir vienkāršāk nekā no mazāka uz lielāku. Līdz ar to tātad kalendārs tika izveidots un nu, pēc tam tika vienkārši atskaitītas tās spēles, kas, visi, nu, kas nenotiks. Un nu, tur bija tādas šādas nianses, jo jāsaprot, ka tas kalendārs ir šogad ir lielākas prasības arī par izlašu logiem, nu, ko mēs esam ņēmuši vērā un sastādot kalendāru. Līdz ar to nu, šur tur iespējams, ka varbūt nebūs tik labi kā gribētos, jā, bet nu, ir jāsaprot, ka šobrīd nu, apstākļi ir tādi. Klausies par kalendāru ir jau publiski pieejams cik es saprotu un ir parādījušies pirmie jautājumi no faniem, jo daudzas spēles šogad cik es ātresmu papētīju sākās vienlaicīgi vienā laikā kas man liekas, ka iepriekšējos gados nebija un bija ērti ka varēja pavērot visas spēles un arī sākuma laiks darba dienās pulkstens 5:00 vai tas nozīmē, ka jūs nu, plānojat, ka visa sezona būs bez skatītājiem? Nu, tā, kopistiski es šobrīd komentēt nevaru. Tad man ir jāredz konkrēti, ir par ko ir stāsts. Nu, konkrēti, tad kuras kārtas, kas. Jo, nu, principā, faktori jau nav nekas mainījušies. Jā, tad, ja mēs runājam par kalendāra blīvumu, tad ļoti daudz spēles notiek darba dienās. Sevišķi rezerves stadionos mums ir jāsaprot, ka mums praktiski nav apgaismotu stadionu. Līdz ar to tātad reglamenta nolikums paredz 3 stundas pirms saulrieta ir pēdējais laiks, kad ir jāsākas spēlē. Līdz ar to tās spēles, kas ir darba dienās, sevišķi pirmajā aplī, kur ir darba dienās un vairākas spēles pa 5 dienā, Tā ir mūsu šobrīd stadionu realitāte. Jā. Tātad tur praktiski tiku iespēju. Infrastruktūra, jā? Infrastruktūra, jā. Tātad, un tur uzreiz ir jāpasaka, jā, ka mums arī dažreiz liekas, ka nu, bet tā kā atsevišķos stadionos it kā apgaismojums ir, nu, pieņemsim, jā, varam runāt konkrēti tur vai pa Valmieru vai pa Hanzas stadionu, pa ko mēs šobrīd arī ar metu runājam paralēli. Bet nu, tur šis apgaismojuma kvalitāte nu, ir tāda, kāda viņa ir. Jā. Līdz ar to, saka, arī kalendārs ir sastādīts atbilstoši tam. Lai virslīga izdodas forša bez, kā saka, bez avārijām, kā pagājuši gadu bija, bet nu, jāgatavojas visam, to arī novēlu jums. Lai laba virslīga šogad visiem. Es domāju, lai laba, lai nav tādu neparedzētu gadījumu un droši vien, ka lai spriedze un intriga saglabājas līdz pēdējām kārtām. Jā, jo tas ir tas, kas ir vajadzīgs ne tikai organizatoriem, bet arī līdzitējiem un skatītājiem. Un, protams, ka turam īšus, lai pēc iespējas ātrāk skatītāji varētu atgriezties tribīnā. Piektajā, 6. martā aizbīdz dažas pārbaudes spēles. Valmiera pieveica metu ar 4-0, RFS pieveica Daugavpili, bet Rīga FC Jūrmalas Spartaku tādā slepenajā spēlē, kura Rīga FC vēl nav atklājusi sastāvu. Un pat vārtu autors noteikti, ka neredzējām tās spēles, kur nerādīja un bija aizslēgtām durvīm, bet par sastāviem vismaz vadošajām komandām varam mazliet paskatīties, parunāt kaut ko. Nu, par vadošiem es negribētu šobrīd parunāt, es gribētu. Es visvairāk gaidu Daugavpili, jo neesmu redzējis nevienu spēli Spartaku, neesmu redzējis. Un, nu jā, šitās divas komandas, man liekas, labi nerunāsim par mūsu jauno komandu, kas ir tikko izveidojusies, tur vispār ir noslēpumi. Bet man visvairāk interesē šobrīd virslīga startā tieši Spartaks un Daugavpils komandas. Tieši savā starpā tiksies šīs komandas, varat arī tagad paskatīties grafikā pirmās kārtas kalendāru spēle, ko pēc Edmūda aptāvis vismazāk gaida virslīgas līdzjūtēji. Spartaks viesojas Celtnieku stadionā, BFC Daugavpils Spartaks. Bet vismazāk gaida, bet es nezinu, ja jums jautātu, kāds būs iznākums, man būtu grūti atbildēt tieši. Tieši laikam tāpēc, ka es nereizi neesmu redzējis nevienu spēli šajā starpsezonā šīm divām komandām.
Man arī grūti atbildēt. Es domāju, ka tās aptaujas rezultāti, kāpēc cilvēki vismazāk gaida šo spēli, drīzāk ir saistīts, ka šīs komandas visticamāk nepretendēs uz titulu. Tās nav ar tik kaut kādiem tur, nezinu, skandāliem, skaļiem vārdiem, milzīgām ambīcijām. Nu, un plus vēl Celtnieka stadions, kura vizuālais izskats, kā mēs zinām, arī nav tas, ko visi ļoti berzētu rokas un gribētu redzēt pārēdi tieši no turienes. Ar to ir saistīts, bet, nu, domāju, ka pati spēle diez vai liks vilties, un tas, par ko mēs runājam, ka ir daudz nezināma, un kā komandas izskatīsies, laikam pat viena no intriģējušākajām spēlēm, vismaz, ja runājam par mums žurnālistiem. Nu, manuprāt, vēl viena no... Tagad tā padomā visas spēles ir interesantas, bet Ventspilī arī Rīga atbrauks. Es teiktu, ka divas jaunas komandas, jo Rīga beigās, transfēra loga beigās arī, Kulim Bombo aizgāja projām, atnāca vēl viens Brazīlis, Vārtsargs tagad ir konkurence Ozolam nopietni, tāpēc pa Ventspilī arī mās informācijas, bet man vieglāk, es te varu aiziet pastīties aiz žoga. Domāju, ka ļoti interesanta būs pirmā spēle, atklāšana spēle, plus otrās pamatskolas laukums, kurš ir laikam, kurš atbilst minimālām prasībām pēc izmēriem. Un es domāju, ka būs daudz cīņas, daudz kā jau... Kā mērīšanas. Mērīšana. Diez vai mērīšana būs, jo jau iepriekš Rīga ir spēlējis šeit. Kaut arī, nezinu, var sagaidīt jebko. Bet tas notika īstenībā starp citu Rīgā savu pirmo spēli Virslīgā vispār aizvadīja Ventspils otrās pamatskolas laukumā 2016. Gadā. Pēc diviem gadiem atgriežas šis stadions Virslīgas kartē, jo atcerēsimies pagājušajā gadā Ventspils visas savas mājas spēles aizvadīja pilsētas galvenajā stadionā. Kāda varbūt vēl tur īpatnība ir? Vējš, varbūt, nezinu, spēcīgāk pūš vēl kaut kas? Jā, ļoti forši būs, nu, kā jau laikam mēs saprotam, būs bez skatītājiem, bet tur apkārt, izņemot to tribīni, apkārt visur ir žogs tuvu laukumam. Tur var teikt, ka, es domāju, viena no nedaudzajām spēlēm, kur tiešām varēs just to skatītājus, ka viņi vispār tur ir, jo nekas tur netraucēs stāvēt aiz žoga. Žiga, standartu nozīme šajā laukumā, laikam, vēl par procentiem 20 lielāka, ne? Tieši tā, jo tuvāk tas stūris, autus, ja ir kāds metējs, kas met labi autus. Saku, būs ļoti tāda saspringta, jo mazas vietas būs, domāju, ka būs daudz pārkāpumu. Viss atkarīgs, kā Ventspils uzvedīsies laukumā vai atdos iniciatīvu vai mēģinās spēlēt atklāt futbolu. Ja apstāsies aizmugurē, autobusi noliks, tad var sagaidīt dejupo. Varbūt turpinājumā par Ventspils un Rīga maču. Kurš būs Rīga vārtos, Ozols vai Horvāts Birkičs jautājums aktuāls, bet jautājums aktuāls arī tagad par FK Ventspils vārds, kur parādījies latviets Vladislavs Lazarevs. Es atceros, ka es par viņu balsoju kā par labāko Virslīgas vārds ar 2019. Gadā. Manuprāt, toreiz tomēr tāpat Ozols tika pie tās balas, bet kā tagad klājās Vladislavu Lazarevam, bijušiem Valmierietam, tagad Ventspilniekam, noskaidroja Edmunds Novickis plašāka saruna tagad. Kādā veidā tu pievienojies futbola klubam Ventspilī, kā tas viss notika? Nu, tas viss notika vienkārši. Man piezvanīja vasaru treneris Aleksandrs Kulakovs un uzaicināja viņu treniņu nometnē Turcijā. Es pēc dažiem sārunām ja izlemu pievienoties šai komandai, ja, jo man īpaši nebija variantus, kur braukt vai iet. Ja. Kāpēc viņi tik vēlu tevi aicināja? Ņemot, pirmkārt, viņiem jau ir divi vārtsargi, un otrkārt, viņi jau aizlidoja Turciju un tikai jau nometnes beigās izdomāja tevi aicināt. Vai arī tu vienkārši nesteidzies ar atbildi, kā tur tā situācija bija? Nu, es domāju, pirmkārt, jo viņam ir maz vietu spēlētā, ja tādā veidā viņi arī izdomāja mani uzaicināt. Nu, un, godīgi teikt, es neesmu slikts vārds, es varu arī palīdzēt viņam kaut ko sasniegt, ja tādā veidā arī. Bet kopumā, nu, arī nebija tāda, nu, šī atbilde nebija tāda steidzīga, ja, jo vajadzēja sakartot daudz detaļas, nu, zini, ja, šais laikos Covid vajadzēja izdarīt to, izdarīt testus, mazliet vajadzēja laiku, ja.
lai sagatavoties nometnī. Pats pieminēja, ka neesi slikts vārds, kas sevi ļoti labi pierādīja 2019. Gadā. Pagājušais gads Valmieras dublieru komandā trenējoties. Kā izdevās vispār, teiksim, nu, nosīt atbrīvoties no Valmieras, vai to beidzās līguma termiņš vienkārši, vai kāpēc tieši tagad pameti Valmieru, nevis jau tad, kad sākās tur problēmas un tur nespēlēja? Nē, nu, pirmkārt, pagājušajā gadā man bija 6 spēles, nu, tā teikt. Un divas arī uz nulis, ja kas. Bet kopumā, nu izdevās, jā, pamest Valmieru decembrī, kad man Uldis uzrakstīja, negribi, kā pareizi, salauzt līgumu, jā. Laust līgumu, jā. Jā, laust līgumu. Un es, protams, jā, aizgoju pretī, jo man pašam gribas jau kaut ko darīt, spēlēt. Ja godīgi, nu, nav tas pats labākais variants, ka tu pēc tādā gada, 6,5 gadu dublieros, kaut kur tu centies, jā, bet, nu, ļoti, ļoti grūti tāda situācija atrast kaut kādu motivāciju, jā, lai iet uz treniniem. Nu, godīgi teikt, pats esmu vainīgs, ka nokļuva tāda situācija, bet, ko darīt, tas arī ir pieredze, un tādus kļūdus es vairs nedarīšu. Atkal gribas atgriezties tajā 2019. Gada sezonā, tādā ziņā pagātnē, ka tas bija tev labākais gads. Tas parādīja to, ka tu esi ļoti labs, ja tu visu laiku spēlē, ka tu esi numur viens, ka tu jūti, ka tu esi vienīgā izvēle un tā tālāk. Kā būs futbola klubā Ventspils tagad, kur ir jau divi labi vārdsargi priekšā? Mēs zinām, Lampasu ir Nigērijas izlasījis augsts, Mahnovskis bija numur viens pēdējos gados, divos vai pusotrā. Kā tu redzi šo situāciju, vai tu būsi gatavs, teiksim, sagaidīt savu iespēju reizi mēnesi uzspēlēt tikai? Nē, protams, es ar to neesmu, nebušu apmierināts, jā, ja tās būs, bet kopumā priekš mani tas ir interesanta pieredze, protams, divi labi vārdsargi, laba konkurence komanda, ko es tagad redzu, un nebraucu šeit, lai zini, šeit ar cigareti ieiet, patīk, es atbraucu spēlēt, jūs ejat mali, jā, tikai caur laukumu, caur darbu, caur smagu darbu, izcīnīt savu vietu vārtus un pieradīt sevi, lai nākotnē būtu labi piedalējumi. Tikai tā. Pats jau pieminēji, ka kāda bija situācija Turcijā ar Ventspili, vai šobrīd tev esi paspējis iekļauties komandā, iepazīties ar komandas biedriem, aizvadīt treniņus ar Kulakovu, ar pārējiem? Nu, jā, pamazam, jā. Mēs esam atsakuši treniņus pagājušajā nedēļā, jā, un tagad, jā, mazliet atgūst savu formu arī, jā. Tagad godīgi ir smagi, jā, bet cenšos, jā, un jā, pamaz ar visiem tā sāzinājus, jā, kā kuru sāles, šitie momenti, bez kuriem nevar iztikt. Ar kluba prezidentu ir izdevies arī aprunāties kaut vai pa telefonu? Nē, jo, kā zinu, viņam arī bija konstatēts COVID. Bet, nu, parunāt pa telefonu jau drīkst. Pa telefonu? Nu, nē, nerunāju. Vēl nerunāju. Nē, kāpēc es to prasu, jo gribas tomēr vēl atgriezties pie periskopa, pie 5 gadus seniem mūsu. Nu, nē, kāpēc atkal? Kāpēc atkal? Bet es to neprasīšu par to situāciju konkrēti, bet gribēju tādā vairāk humora virzienā, ka nu, futbola kluba Ventspils šobrīd nepārāk labas attiecības ar Paulu Ašvartu un arī kluba prezidents Adlans Šišhanovs nevienu reizi vien ir kaut ko sliktu pateicis par Paulu. Principā arī tu Paulu Ašvartu tur kritizēji, tā kā tādā ziņā jums saskan, ja Pauls Ašvarts būtu šobrīd galvenais treneris, laikam nesanāk pievienoties. Nu, varbūt jā, nu, bet šita situācija, nu, kad viņa bija, jā, protams, tas nav labi, ka tas bija, nu, bet tagad ko par to bija un bija. Es tā tagad teicu, jau dažus gadus, nu, jā, bija ļoti grūti pirmu periodu, ja godīgi, jo, nu, kurš vēl darīja tādu idiotizmu, ka es, jā, visa Latvija, varbūt arī Baltija, visa Eiropa, jā, bet tagad, nu, ko pieredze ir pieredze, slikta pieredze arī ir pieredze. Ļoti harizmātisks vārdsargs Ladislavs Lazarevs un vēl šis tas palika, ko mēs neielikām raidījuma versijā, tāpēc pilnu interviju
varat noklausīties, noskatīties Futbola Bumbu YouTube kanālā. Atgriežoties pie Rīga FC un vārtsargu tēmas, Ozols Birkičs konkurence, kas ir ievērības cīnīga. Ir vēl jaunie vārtsargi, bet nu, visticamāk Nils Toms Puriņš un arī Iļa Isājevs paliks kā tādi trešie, ceturtie numuri. Šeit vispār es gribētu pieskarties jautājumam. Man te, es par to aizdomāju, kad man viens līdzitais pajautāju, domāju par fantaziju, kuru vārtsargu varētu ņemt savā komandā. Un kurš būs stabils numur viens? Un ja tā paskatās uz top 6 komandām, kas bija pagājušajā gadā top 6, nu tur grūti atrast tādu vienu izteiktu. Es domāju, varbūt Liepājā varētu būt Ripka, bet ja paskatāmies uz pārējām komandām, tad Rīga Arkādijas pieskārās, RFS tur ļoti fantastiska konkurence, grūti tur pateikt, kurš tur būs no tiem Kučers, Kaveļausks un Reļkevičs. Spartakā tur pārbūdes spēlēs arī Nergals Soša, un arī sezonas laikā iepriekš bija mainījušies. Un principā visās komandās nevar nosaukt tādu pārliecinošu numur viens. Šajā ziņā arī ir intriga un arī futbola klubs Ventspils. Paskatīsimies, kurš tur būs. Intriga, jo fantasy tagad visi liks Ripku, un tu tagad nogalināji fantasy vārtsargu jautājumu. Par fantasy runāsim vēl tuvāk pirmajā kārtā. Es gan droši vien, ja šodien būtu jāskatās, es ieteiktu pirmajās divās paņemt Dāvi Ošu, jo Jūrmalas Spartaks spēlē pret Daugavpili un Metu. Nav teiks, protams, ka Spartaks tās spēles uzvarēs, bet nu, relatīvi pretinieki, kas nav no top 4 komandām. Abi par fantasy varam vēl turpināt runāt. Tie spēlētāji, kuri pagājušā sezonā spridzināja fantasy, krāja punktus, vilka komandas ne tikai virtuāli, bet, protams, arī reālajā dzīvē. Virkni no šiem spēlētājiem virslīgu ir pametuši. Tagad arī mūsu tabulā ar leģionāriem, tieši leģionāriem, kuri ir devušies prom uz citām valstīm. Iespējams, kāds atgriezīsies, ir Emersona gadījums, kurš tikko ir atgriezies RFS un kā pilnvērtīgs RFS spēlētājs ir šis brazīlietis, cik var noprast. Herdī Prenga, Rīga komandai, aizsargs arī Stefans Panič, kurš tagad Pafos komandā. Un tad ejam vēl tālāk RFS gan zaudējumu spēlētāju un leģionu arī tīpaši kontekstā nav tik daudz. Arī Mete ir tikusi šajā tabulā Franklins Točukvu jau ir debitējis Lietuvas A līgā, kas nu pats sākusies. Interesanti par Emersonu dzirdēju, ka arī otrs lielākais un sīvākais konkurents arī bija ieinteresēts Emersona iegādē. Un šeit varbūt gribēja atriept par visiem tiem, kas no, aizgāja no Rīgas uz RFS spēlētājiem, tāpēc, bet beigās RFS. Kāpēc viņš nepalika Horvātijām? Starp citu Horvātijām Lokomotīva Zagreb ir galvenais treneris tagad Jerko Leko, kurš kopā ar Mariju Kolsku spēlēja Kijus Dinamo un atceros, labi draugi viņi bija, varbūt tagad ir. Kāpēc nepalika, cik es sapratu, viņš nebija tur spēlētājs, kā saka, nu, uz kuru liek cerības lielas, un tāpēc droši vien arī sanāca sarunāt ar viņiem savā starpā. Bet nu ko par aizgājušajiem futbolistiem, par tiem, kur ir nākuši klāt arī diezgan vērtīgi papildinājumi, ja paskatāmies vērtību Transfermarkt portālā, ir spēlētāji, kurus nevis iegādājās pa šādu summu, ko es tagad redzu grafikā 750 tūkstoši, bet kur vērtība tiek lēsta ap šo summu 750 tūkstoši. Tā ir vērtība Rīga FC jaunpienācējiem Gabrielam Ramosam, Torpedo Belās komandas bijušais spēlētājs, kurš ievilka šo komandu Eirokausos pagājušu sezonu Baltkrievijas čempionātā un jau varējām daudz viņu redzēt darbībā pārbaudas spēlēs apvienotajās Arābu Emirātos. Daudz no Baltkrievijas tagad varēsiet mani palabūt. Tur tā situācija ar algu griestiem, jā, ja nemaldos 5 ar kapeikām $1000, un tad tev jāspēlē izlasē, lai tu varētu pretendēt. Tāpēc es domāju, ka daudzi gan leģionāri, gan Liepājas piemērs Baltkrievu spēlētāji, izlašnieki, bijušie, esošie. Tā kā tas ir tāds, laikam, šobrīd tirgus, no kurienes ir populāri. Nevis pirkt, bet piesaistīt. Es vēl piebildīšu, ka šajās Transfermarkt vērtībās ļoti tomēr tiek ņemts vērā arī spēlētāji. Tā saucamies nolietojums, ja viņš ir veterāns lielā vecumā, lai cik viņš būtu labs. Tad mūsu platuma grādos ir grūti dabūt augstu vērtību, līdz ar ko es vēl pieminētu īpaši Dmitriju Bagu, Liepājas Baltkrievs arī Žiga minēja. Tad viņam vēsturiski ir bijis Transfermarkt kom vērtība virs miljonu, 1 200 000, šobrīd nokritis līdz 350 tūkstošiem, bet tas nenozīmē, ka viņš ir kļuvis sliktāks spēlētājs. Cik var lasīt Liepājas
avīze, tad Baga vēl nav īsti gatavs sezonai, maz ir spēlējis vai pat vispār nav spēlējis pārbaudes mačos. Balsta pusargs centra zona tur Liepājā šobrīd pat izskatās vismazākā konkurence. Ingars Sarmis Stuglis, Jevgenijs Birjoskins un veterāns Kristians Damians Torres. Bet, nu, Eduards Tītenbergs šogad spēlēs vairāk kā centra vidus, laukuma vidusspēlētājs, tāpēc viņš arī tur ir. Un par Liepā runājot, tas pats, nu, ja Edmunds saka, ka par Ripu it kā nebūtu šauba, ka viņš būs numur viens, tad pārējie laukuma spēlētāji arī, tur viņiem diezgan plašs sastāvs, un pirmā kārta kaut ko prognozēt, kas spēlēs, kas nē. Nu, droši vien, ka uzbrucējs viņiem tikai viens, ja es neko neesmu palaidis garām Dodo. Un vēl Gardīčuks, Baltkrievs, diezgan jaudīgs. Papildinājums titulēts. Nu, jā, kā ļoti interesanti pirmās divas kārtas būs izanalizēt, paskatīties, kas ir kas vispār. Es tieši gribēju līdzīgu domu paust, jo Žiga teica sākumā, ka Spartaks un Daugavpils nevar zināt, kā tās komandas izskatīsies, maz redzētas. Tad par Liepāju it kā tie kauliņi visi ir zināmi, visi uzvārdi, tie ir lieli uzvārdi. Mēs apmēram saprotam, ka tie ir spēcīgi spēlētāji un kādas ambīcijas ir Liepāja. Bet man ir absolūti tumša bilde, kas būs tas, teiksim, trenera top 11 nieks, ar ko viņš spēlēs, ar kādu spēles sistēmu un tā tālāk, kādi akcenti. Liepāja ceļš runājam par titulu cīņu, par vadošajām komandām, tas tāds lielākais nezināmais. Interesanti, ka Liepāja pirmajās divās kārtās ir ļoti dažādi pretinieki. Ir FK Meta pirmajā kārtā un otrajā kārtā ir Rīga FC. Proti, pavisam citādāks spēles plāns, jo skaidrs, ka Meta ir vairāk bumbas kontrolē uzbrukumi un tā tālāk. Pret Rīgu ir jāskatās, kā tā spēle izvērtīsies, tāpēc arī kādas tādas būs rotācijas starp pirmo un otro kārtu, arī ļoti saistoši, ko vērot. Pie Daugavpils vēlreiz gribas atgriezties un iesākt mazliet arī tādu prognožu sesiju šī raidījuma laikā. Es jau teikšu tagad, mēs netaisīsim kopējo prognozi no pirmās līdz 8. vai 9. vietai. Tiešām pat nevar teikt, līdz kurai vietai šobrīd. Bet taisīsim tādas nelielas prognozes, kas būs, kurš, ko, kāpēc, gan personālijas, gan komandas. Un es izteikšu pirmo prognozi, ka BFC Daugavpils šoreiz varētu apsteigt turnīru tabulā Jūrmalas Spartaku. Un kāpēc? Pozitīvisms nāk, protams, arī no Naura Maskeviča puses. Tieši ar Nauri arī tagad varat paskatīties sarunu. Nauris Maskevičs, BFC Daugavpils sirds, ģenerālmenedžeris. Nauri, kā jums tur iet? Kāpēc šogad tāds klusums no Daugavpils nometnes starpsezonā? Sveiks, Jurī, tiešām varbūt ir klusums, bet tas ir tikai šķietumais klusums. Mēs gatavojamies ar visiem spēkiem sezonas sākumam. Un es domāju, nākamajās dienās ļoti daudz ziņosim par kaut ko. Šobrīd varbūt vēl negribētos to darīt, tāpēc ka ir ļoti daudz kaut kādu nianšu. Bet būs labi. Būs labi, teikšu tā. Būs ļoti labi. Starpsezonu kā var novērtēt? Viss tika izdarīts pēc plāna vai varētu arī labāk kaut ko? Nu, mēs, laikam, būsim vienīgie Latvijā, kuri atkal visu sagatavošanās ciklu, visas, cik jau šī 9. vai 10. nedēļa jau iet mums, kuru pavadījām ārā, citi kaut kā centās, jā, beigās Spartakam arī sanāc tā, ka Rēzikne, viņi gatavojās ārā. Es uzskatu, jā, bieži vien nācās korģēt plānus, ļoti daudz korģēt laikapstākļu dēļ, ledus dēļ uz laukuma, sava dēļ, bet kopumā es uzskatu, ka jā, ka mēs to, ko mēs gribam izdarīt, mēs izdarīt. Sastāva komplektācija kaut kādā veidā atšķirās no iepriekšējiem gadiem tieši jums, BFC Daugavpils? Palielam nē. Palielam es nedomāju, ka atšķirās. Princips ir palicis tas pats, ka kodolu veido vietējie. Tas ir pamats visam. Un balstoties uz to, tas skaties tās pozīcijas, kuras tur jāapildina. Tur mums bija kādas 3 vai 4 pozīcijas, kur mums bija skaidrs, mēs vispār nevienu spēlētāju neņēmām skatīties, jo visi jāspēlē vietējiem. Bet bija pozīcijas, protams, kur visu laiku skatījāmies. Un šobrīd arī vēl turpinām skatīties. Un teikšu, godīgi transferu loks taisās ciet 8. martā. Un es domāju, ka 8. martā 23.59. tad es varbūt arī konkrētāk varēšu 100% pateikt, kurš tad būs un kurš nebūs. Ārzemnieku daudz šogad plānots. Jums vēsturiski sanāk tagad, ka labi sanāk pārdot Cedrics, Ofors. Es domāju, ka ir diezgan muļķīgi atteikties no tā. Vai ir
Vai ir atrasti jauni, teiksim, briljanti no ārzemēm? Pirmkārt, ārzemnieku pagaidām ir daudz. Mēs ļoti daudz skatījāmies. Nu, principā, kā katru gadu mēs katru starpsezonu vai katru transferu logu, nu, kāds varbūt brīnās, bet mēs tiešām ap 30 cilvēkiem vienmēr izējām cauri šim tas ietam, jo ir skaidrs tas, ka mums nav tik liels budžets, līdz ar to mēs nevaram ņemt uzreiz gatavu projektu. Mums bieži vien ir tāds, kā šāviens varbūt cenāks vai nesanāks. Un arī šobrīd ir tāda situācija, ka ārzemnieku šobrīd ir ļoti daudz, bet nu, skaidrs, ka viņu rindas tiks retinātas. Vai izdosies izšaut? Pagaidām nē, esmu 100% pārliecināts. Pagaidām nē. Klausies, Nauri, tu pagājuši gad vienā no intervijām pateici, ka ir vieglāk atrast nigērieti un vēlāk pārdot nekā izaudzināt savu spēlētāju un pārdot. Kaut kas šī gada laikā ir mainījies? Noteikti nē. Nu, tāpēc, ka tas jau nav tikai Daugavpilī vai Latvijā, tas ir visā pasaulē. Nu, tāpat ir Bavārija ar savu briesmīgo jaunatnes akadēmiju, kuras palielu nav. Viņa tikai eksistē uz papīra, bet rezultātu viņa nedod. Viņam jau ir tas pats princips. Nu, vienkārši viņam ir cits finansējums un cita izpratne par to, ko var atrast sava jauniešu vietā. Jo audzināt savai jau vienmēr būs dārgāk, tāpēc, ka viņš kā sāks 4-5 gados trenēties, tātad viņu vilks līdz tiem 18-19, kad jau jāpārākst profesionāli kontrakts. Un skaidrs, ka tas būs dārgāk nekā, nekā pat kādam samaksāt uzreiz, paņemot jau puslīdz gatavu produktu. Bet, es saku, tas ir normāli, tas ir visā pasaulē tā normāli. Tas vienkārši ir atkarīgs no ceļa, kurš klubs izvēlās. Jautājums, varbūt pat atbilde ir skaidra. Covid situācijā, cik grūti ir atrast, atvest legionārus, varbūt izstāsti, cik šī situācija stipri ietekmē jūsu to legionāru atlasi? Pirmkārt, ir daudz sarežģītāk pat noorganizēt jebkuru pārbaudi jebkuram spēlētājam. Un ja tas, ko mēs agrāk darījām, nosacīt 5 minūtēs, tagad aizdevam uz stundu, lai vispār noorganizētu viņu atbraukšanu. Nosacīt, jā, laika ziņā. Tas ir pirmais jau mīnus, jā. Otrakārt, tas ir daudz dārgāk, jo tev visu laiku ir jātais Covid testi katram iebraukošajam, pēc tam viņš atbrauc, tev vēlreiz viņam ir jātais. Tas krietni sarežģīt to visu procesu. Par pašu atbraukšanu, nu, principā ir bijuši tiešām spēlētāji, ar kuriem mēs vēl nosacīti cīnamies, lai viņi atbrauc, jo nav tik viegli, bet, nu, es gribētu uzslavēt mūsu Latvijas vispār iestādes, kas atbild par visiem šiem procesiem, gan PMLP pilsonības migrācijas lietu pārvaldi, gan visas vēstniecības, ar kurām mēs strādājam, gan mūsu centrālo laboratoriju, kas mums vienmēr palīdz, un investīciju aģentūru, jo, ja godīgi, no viņa puses, no Latvijas puses, ko var darīt, ir super pretinākoši attieksmes, super vienkārši. Viss tiek izdarīts un vispār nekāda problēma nav. Problēma ir tikai vienā, ka ir daudzas valsts ciet un lidot praktiski nav iespējams. Tad pēkšņi uzliek aizliegumu no vienas valsts pārvietoties uz otru, tad citus nelieš iekšā un uz to mēs esam iekrituši. Un es pieļauju, ka mēs nospēlēsim pirmo kārtu, pēc kuras mums atkal ir 3 nedēļu pauze, jo otrās kārtas mums nav, jo nav Jelgavas, ka mēs tur sāksim veidot atkal nedaudz citu sastāvu, ne to, ko redzēsiet pirmajā kārtā. Mērķis par kaut ko cīnīties ir labs mērķis, bet vai esat jau runājuši, varbūt ir konkrēta vieta, ko varat skaļi arī pateikt? Nu, principā klasika – Eirokaus. Eirokaus. Mēs sāksim par cīņu par Eirokausiem, tas ir mūsu mērķis viennozīmīgi. Ir minimālais uzdevums un ir, protams, arī maksimāls. Maksimālais šobrīd ir Eirokaus. Nauri, ļoti gaidam jau pirmo spēli, veiksmi un galvenais bez traumām un veselību gan jums, gan arī pārējiem virslīgas klubiem. Daugavpils Spartaks sestdiena otro kārtu vismaz pagaidām. Izskatās, ka Spartaks izlaidīs, bet to redzēsim. Ļoti vēl daudz jautājumu. Ja kas jābalst, ka mēs ar šo raidījumu rakstam svētdien, iespējams pirtdien, vēl šis tas nāks klāt un atrisināsies, bet vēlreiz pie Daugavpils atgriežoties, Daugavpils apsteigts Spartaku vai ne, kādas jūs varbūt ieceras? Es pateikšu divas domas. Pirmā doma, lai neņem ļaunā Nauris forš puises un tā tālāk, bet viņš allaž pārspīlē ar optimismu un tā vēsturiski arī es balstos uz vēsturisko informāciju, tad nereti vien
tas, ko viņš stāsta par savu komandu, viņš ir ļoti tas liels lokāli patriots, kas ir labi, bet līdz ar ko ir caur zināmu prizmu jāņem vērā visi viņa sacītais, tā kā es nedomāju, ka Daugavpils būs gatavs gāzt lielus kalnus salīdzinājumā ar iepriekšējiem gadiem. Bet otra doma ir tāda, ka Jūrmalas Spartaks, kā man izskatās, tomēr spērš to solīt atpakaļ bez vasaras nometnes, bez dienvidu nometnes, netik jaudīgs sastāvs. Te gan joprojām, laikam paliek nezināmais Belakovičs, kurš līdz pēdējiem brīdiem iespējams, ka var aizbraukt, var palikt, bet kurā gadījumā es domāju, ka Spartaks varētu nebūt tik tuvu vadošajām komandām kā pagājušā gadā, vēl vairāk koncentrēsies uz šo finansiālo pusi, kaut kur jaunos aizsūtīt, īrē, pārdot. Līdz ar ko tava prognoze ir pietiekami ticama, bet vairāk nevis uz Daugavpils reitina manā skatījumā, bet uz Spartaka krituma reitina iespējams. Es uzreiz gribētu pateikt, nevis, lai vairāk neatgriezties pie prognozēm, es izstāstīšu tā. Pirmās trīs komandas, kas cīnīsies par pirmajām trim vietām, ir Rīga ir FS Liepāja. Divas komandas būs, kas, nezinu, kā balansēs tuvāk laikam trīniekam nekā sanāk sestajai vietai būs Ventspils Valmiera, un tālāk būs Spartaks, Daugavpils un Meta. Nu, šitāda prognoze ar kādī tev der? Šitāda prognoze, tas, principā, nav prognoze, bet tas, kā izskatās virslīgas rangs pirms sezonas sākuma. Par Valmieru, protams, valmierieši iebildīs, ka viņi Valmieru tomēr redz iekšā tajā trīniekā un Bet jauna komanda, jauna, es zinu, tās ir tikai manas domas, un es arī kļūdos, un diez vai šī būs tā reize, kad es visur trāpīšu. Man personīgi liekas, ka, lai cīnītos šobrīd ar Liepāju Rīgu un ar FS, redzot sastāvu, kvalitāti un vecumu, Valmieras, skaidrs, ka es daudz Valmieru neesmu redzējis, bet man pietiek ar to, ka viņam vidējais vecums, nu, droši vien 19 gadi ir, un nu, es neticu, ka var cīnīties ar šiem trijiem. Nu, man savukārt šķiet, ka atkal runāju par lokālu patriotismu, ka Žiga drusku pavelk Ventspili uz augšu par daudz. Varbūt Valmiera nespēs skrieties ar Rīgas grandiem, tam varbūt es piekritīšu, bet Valmiera un Ventspili kopā es laikam neliktu. Vismaz man izskatās, ka Valmiera varētu būt augstāk. Atkal vairāk uz Ventspils vājuma fonu, Ventspils vājuma dēļ, tāpēc, ka kaotiska komplektācija, manuprāt, pēdējā brīža latvieši pienākuši. Mēs zinām par Ventspili, ka Allaž visu sādas dažāda veida problēmas, tur sezonas gaitā mēs parādīties, līdz ar ko man liekas tādā garā sezonā stabilitātes ziņā un zinot Tamaza pērties prasmes, kaut kā Valmiera Ventspils man neiet kopā, drīzāk liekas, ka varbūt Valmiera pacīnīsies, lai paskrietos līdzi tam trīniekam un Ventspils kaut kur tur pa vidu nosprūdīs, kaut kā tā. Vispār labs jēdziens, ko pamazām var sākt tieviest Latvijas futbolā, Latvijas futbola terminoloģijā, pēdējā brīža latviets, ņemot vērā leģionāru limitu to, ka tiešām klubi var iztikt ar nelielu latviešu spēlētāju skaitu, lai aizvadītu pilnvērtīgu sezonu, un tad tiešām var būt tādi latvieši, kuri līdz pat pēdējiem brīdiem ir bez aktuāla darba piedāvājuma, darba līguma ar kādu virslīgas komandu, un tikai pēdējā brīdī tiek paņemts klāt, varbūt pat lāpjot kaut kādu pozīciju, problēmu pozīciju. Ar kādiem patīk ieviest jaunus terminus Latvijas futbola? Galvenais piefiksēt, lai neiziet ārā, varbūt vasarā pēdējā brīža latvieši vai vasaras latvieši kaut kādā arī. Bet arī, bet kas man izbrīna arī šajā situācijā ar limitu, ka vēl pirms dažiem gadiem, kad bija vecais limits, tad daudz smējās un teica, ka amats ir Latvijas pase vai Latvijas futbolis, ka tas ir nevis, ka viņš ir labs spēlētājs, bet viņam ir latviešu pase. Bet tagad, kad ir tāds limits, ka tik maz latviešu svaigu un tik un tā šī problēma ir palikusi aktuāla, ka dažiem klubiem, kuri ir tik ļoti aizraujušies ar ārzemnieku piesaisti, joprojām parādās problēmas tieši ar vietējo spēlētāju piesaisti, kuri nekrist vārā no kopējā ansambļa. Var arī kaut kādu prognozi uztaisīt, nezinu, par leģionāru skaitu, cik daudz komandas visu sezonu nospēlēs, tur izmantojot vidēji vairāk nekā 7 leģionārus vienā spēlē, vai pat 8. Grūti šito tā tagad, to vajag arī paskatīties, laikam, kā bija. Arī starpsezonas spēlēs neesmu šo jautājumu pētījis, bet es domāju, ka daudzas komandas ies arī pēc maksimuma. Nu, Ventspils droši vien tā pati Valmiera laikam. No savas puses piebildīšu, ka īstenībā mani varbūt tik ļoti daudz neuztrauks, ja komandas spēlēs ar 7 leģionāriem, bet tas, ko es ļoti nevēlos, ka pat pus sezonai 7 ienāk, 7 ārā, ka ir drausmīgākā leģionāra rotācija, jo tas, mēs runājam arī par līdzutējiem, Nu, viņi nepaspēja iepazīt tos visus, pat žurnālistiem ir grūti, nu, kur nu vēl parastiem līdzutiem. Piemēram, ir tāds Belakovičs, kurš dod savu pievienoto vērtību, visi zina, kā viņš izskatās, viņš sniedz interesants intervijas,
vai RFS tas pats Emersons, kurš jau pa vienu gadu paspēja, tomēr, manuprāt, zināmu publicitāti iegūt un cilvēki viņu paspēja iemīlēt un iepazīt. Tad ir vesela virkne 80% leģionāri, kuri dažas spēles nospēlē, apbrauc, aizbrauc, kāds izmaksā kaut kādas naudas, visi laimīgi, bet neviens nesaprot, kas ir noticis, un tā sastāva mainība ir ļoti kaitinoša. Runājot par Belakoviču, es domāju, ka ne viņš pats, ne Spartak vadība nav laimīgi par šito, kas tev patīkamo faktu. Nu jā, Belakovičam, cik zinu, zīmē bija daudz piedāvājumu, bet droši vien neviens no tiem nav apmierinājis Jūrmalas Spartaku. Nu, tik es esmu dzirdējis, tad bija ļoti pat labi piedāvājumi ne tikai ziemā, bet arī pēdējā mēneša laikā. Un futbolists, labprāt, vēlētos kādu jaunu izaicinājumu, bet patiešām ar cenu, strīdi, biznes, un tas ņem virsroku, un pagaidām futbolists ir Jūrmalas Spartaku. Vai tik ne mani nebija atvadījies jau no Latvijas pa pāris kalsiem vienā no raidījumiem decembra sākumā? Tā bija, tāda sajūta bija, ka viņš bija pārliecināts par 99% kopā ar Paniču, starp citu, ka Panič jau bija zināms, ka ir Pafosā, tad Belakovičs nezināja, bet nu, varēja just, ka viņš ar abām kājām tobrīd jau bija kaut kur ārzemē. Jā, nu, pavērsien daudz, atcerēsimies, ka arī tomēr pandēmijā mēs jau projām dzīvojam pandēmijas apstākļos, Un pandēmijas apstākļos tāpat izdodas doties uz treniņu nometnēm ne tikai futbolistiem, bet arī komandām, tiesnešu komandām, proti tiesnešu komanda, tiesnešu brigāda Latvijas šī āroda meistari bija devušies uz Turciju treniņu nometnē un ar vienu no tiesnešiem aprunājās Jurijs un ne tikai par to, kā viņam tur gāja, bet arī cik sarežģīts dažreiz mēs būtu māju ceļš. Nesen atgriezies no treniņu nometnes Turcijā. Pastāsti varbūt īsumā, cik spēles notiesājāt jūs, kā gāja vispār mūsu, teiksim, labākajiem tiesnešiem Turcijā? Es teiktu, ka gāja diezgan forši, jo diezgan kvalitatīva un produktīva treniņu nometne tika aizvadīta. Pirms braucām uz Turciju bija diezgan liels bažas par to, kā būs ar pandēmijas apstākļiem, tur kādi ierobežojumi, un vai visi vispār aizbrauksim uz turienu veseli un atgriezīsimies veseli. Jā, un par laimi sanāca tā, ka neviens no mums, kas bija Turcijā, visi bija veseli ir atgriezušies atpakaļ. Jā. Tā kā tādā ziņā viss bija labi. Par spēlēm runājot, tur mēs kaut kur aptuveni 20 spēles notiesājām. Tur bija gan Kazahstānas, Ukrainas, Krievijas klubi, Latvijas klubi pat bija tur, jā, treņu nometnē. Un jā, katrs no tiesnešiem aizvadīja kaut kur aptuveni 2-3 spēles, jā, treņu nometnes laikā. Tāpat arī asistenti pa 2-3 spēlēm, jā. Atgriežamies pie mūsu tiesnešiem. Bija jaunas sejas, jo mēs daudz dzirdam, ka tiesnešu mums nav tik daudz, ka varētu būt problēmas. Mēs varam sagaidīt jaunas sejas šogad virslīgā? Virslīgā? Es domāju, ka varam sagaidīt. Tiesnešu, tieši kā galvenie tiesneši, manuprāt, būs tie paši galvenie tiesneši, kas bija pagājušā sezonā, bet asistentu pulkā ir arī jaunas sejas, jā, kuras es domāju, ka redzēsim šajā sezonā, varbūt sākumā, varbūt vēlāk. Tas attiecīgs, kā cilvēki lems, jā, vai viņi ir gatavi, vai viņi nav gatavi vēl pagaidām. To mēs redzēsim, jā. Skaidrs. Nu, varbūt arī mazliet izstāstīsi par savu piedzīvojumu atpakaļceļā. Kas notika? Jo Facebookā bija posts diezgan jautrs no tavas puses. Sirdi plosoši, jā, posts bija. Tāds, ka, jā, lidojām no Antālijas uz Stambulu atpakaļceļā, kārtīgi pastrādājuši, teiksim, tā nometnē. Priecīgi prātu atgriezties mājās pie ģimenes beidzot var un tā. Un, jā, lidojam Antālija Stambula, atlidojam uz Stambulu. Es atceros, vēl Antālijā uzrādīju vēl pirms kāpšanas lidmašīnā savu pasi. Atlidojam uz Stambulu un tagad tā atkal ir kontrola pasu. Jā. Un skatos kabatā un nav vairs pases. Jā. Sāk meklēt citā kabatā, protams, vēl citā, beigās somā. Un nav, nekur nav. Jā, tad bija puls augšā 170 uzreiz. Kā Rīgas derbijā, jā? Jā, uz to pusi tieši tā. Nu, un kas tālāk, kā vispār, kas jādara tādās situācijās?
Tālāk tiesnešu nodaļas vadītājs Vadīms Direktorenko kopā ar mani gājām kaut kā meklēt risinājumus, kur varētu atrast to pasi vispār, varbūt kaut kur izkritus pa ceļam vai kā. Antālijas varbūt lidostā kaut kur, kad kāp lidmašīnā, varbūt Stambuls geitā kaut kur izkritus, varbūt lidmašīnā pašā, jā, un centāmies noskaidrot, kur pēc iespējas ātrāk atrast tā to pasi varētu, un nu, tā arī īsti ātri tā teikt nekas nenotiek tur, tur tādā, nu, varbūt tādā ne tika pareizā angļu valodā tev pasaka please waiting, Yeah. Un tad tu saproti, ka tev ir jāgaida, bet tu nezini īsti, ko tev ir jāgaida, ka tev to pasi neviens neatnesīs, un līdz ar to tu saproti, ka visticamāk, ka visi lidos mājās, un tu paliksi vienkārši šajā Stambulā. Un jā, un tad... Cik dienas tu pavadīji lidostā? Divas dienas. Gluži lidostā es nepavadīju, tieksim tā, bija nedaudz... bailes par to, ka bez pases iet ārā no lidostas bija nedaudz bīstami, jo saprot, citā valstī tu atrodies, un viņiem vēl brīvdienās ir arī mājasēde Turcijā. Līdz ar to uz ielas man jebkurā laikā varētu paprasīt dokumentus, un kāpēc es pār esmu uz ielas. Tajā pašā kaut vai nu, taksometrā braucot uz viesnīcies kaut kur braukt. Bet sazvanot tādu ārkārtas gadījumu telefonu numuru un sazinoties ar ar šo te konsulu, jā, izdevās saņemt atļauju, ka es drīkst pārvietoties tajās brīvdienās, jā, jo es braucu tikai pēc dokumenta pakaļ, ar kur palīdzības atgriezīšos pēc tam Latvijā. Un tad sanāca tā, ka vienu nakti es pavadīju viesnīcā, tur netālu lidos, un otru nakti es pavadīju turpat lidostā, jo man bija agrs lidojums jau salīdzinoši, jā. Negribēju nokavēt? Un tev taisnība, jā, es negribēju nokavēt. Es reāli biju jau kaut kāds 3 stundas pirms, ne, pat ātrāk. Bija kaut kāds 5 stundas pirms boardinga, es jau biju jau gatavs jau pie geita, jau gatavs doties mājās, jā. Un dabūju tādu rūdījumu, jā, gatavs virslīgai tu. O, jā, tas bija pamatīgs, tāds mentāls, tāds kārtīgs rūdījums, jā, psiholoģisks. Tagad tas tā stabilis divām kājām, jā, jūtos šobrīd. Paldies, ka izstāstīji un gribētu novēlēt, lai virslīgā tev tādu konfūzu ir mazāk šogad un lai visas spēles aizrit bez problēmām un lai par tavu uzvārdu neviens nekur nesaka neko, ka viņš ir kļūdījies, lai bez kļūdām. Var tā novēlēt tiesnesim? Paldies, es domāju, ka noteikti. Nu, uz to ir jātiecās katrā ziņā, jā. Visādi piedzīvojumi mēdz gadīties, arī futbolistiem šajā laikā gadās iesprūst kaut kur, kaut kādā valstī ceļā uz savu jauno klubu. Atcerēsimies, pagājušajā sezonā bija Liepājnieka Simiča stāsts, kur tur ļoti ilgi brauca no Melnkalnas uz Liepāju, beigās atbrauc. Tagad ir viens no vadošiem komandas spēlētājiem, starp citu izsauktas Melnkalnas izlases sastāvā mačiem pret Latviju un arī citām komandām pasaules kausa kvalifikācijā. Jautri klausīties, bet būt tiesneša ķēniņa vietā es gan negribētu. Būs grūta sezona, visticamāk, es tā domāju, ka vēl pat no pagājušā gada daudziem klubiem ir uzkrājies un atliks tikai tie dzirkstelītē uzšauties pirmajās kārtās, visi to futbolu ir nogaidījušies, visi cer uz augstiem rezultātiem, tur treneriem jāpierāda, lai netiktu atlaistiem un tiklīdz būs kaut kādas kļūdas, var mums nav. Domāju, ka tiesnešiem būs smagi, visiem būs smagi šajā ziņā. Vai tā pirmo reizi tāda situācija, Edmunds? Krājas. Manuprāt, tomēr krājas, jo tie klubi kļūst, nezinu, turīgāki, ambiciozāki, agrāk kaut kā, man liekas, vairāk atmet ar roku, bet tagad ir tās visas interneta platformas, kur var izšļāt savas dusmas. Manuprāt, kaut kā šobrīd aizvien sasāpinātāka tēma, un plus mēs vēl zinām šo te pašu tiesašu problēmu, ka nenāk jauni kadri un būs aizvien grūtāk. Es tikai piebildīšu, ka pirmajās kārtās tiešām aicinu arī līdzjūtējus klubu pārstāvoties vai sadzirdēs, bet līdzjūtējus maz būtu mazliet pielaidīgākiem pret tiesnešiem, jo ziemā ļoti maz bija iespējas praktizēties. Latvijā savā starpā spēlēja tikai trīs komandas, kuras bija palikušas Meta, Daugavpils un Spartaks. Uz Turciju aizbrauc tikai tagad. Tur, kā Artis Ķēniņš teica, bija divas, trīs spēles katram tiesnesim nostrādāt, bet tas ir ļoti maz. Principā 3,5 mēnešu laikā, ko strādāt, ko praktizēties, tāpēc tiesnešiem arī būs ļoti tāds sarežģīts sezonas sākums. Mani ļoti apbēdināja, ka atbildot uz manu jautājumu par
jaunām sejām. Nav mums jaunu tiesnešu, par to man mazliet tā, nevis sāp, žēl, bet nu, man liekas, ka nepareizi, ka jāiet, jādot iespēju jauniem tiesnešiem. Droši vien, ka viņi labāk zina, droši vien, ka viņu vienkārši fiziski nav. Nu, jābilst, ka arī pagājušā sezona bija pirmā līga ļoti īsa. Tur jauniem tiesnešiem tieši tā pirmo līgu ir jāiet uz virslīgu, un ja tur nebija gandrīz prakses, tad ko vairs? Žiga, lai runātu kontekstā gan par tiesnešiem, gan sportisko pusi, iztēlojamies, ka parādās jauns kadrs, bet viņš ir nu, nepieredzējis, viņam pirmā spēle tiek iedota virslīgā. Tu būtu tas cilvēks, kurš nolēma sūtīt viņu uz kādu no divu komandu spēli. Kura, tavuprāt, būtu tāda visneitrālākā, kur vislabāk debitēt, teorētiski visvieglākā? Nu, šajā kārtā? Nu, čempionātā starp deviņā. Nu, nostītē, es teiksim, labi, es pareizu arī savas domas. Rīga pret kādu no pastrītēm, piemēram. Skaidrs, nu tā arī visu dzīvi, cik es zinu, ir darījuši. Nē, nu, galvenais, protams, tā nevar teikt, bet nu, visi taču zina spēku samērus apmēram visādi gadās, bet no Rīgas un rupi sakot metas spēlē diez vai tiesnesim ir iespēja kļūdīties, lai tā kļūda maksātu rezultātu to kādam no klubiem. Tāpēc, protams, šobrīd es laikam nezinu. Meta Daugavpils pirmajā kārtā, bet nā, pirmajā kārtā diez vai jādod debitēt tiesnešiem. Nē, un šī principiāla spēle Meta Daugavpils, es domāju, ka tā nebūtu labs. Meta, es saku Spartaks Daugavpils. Jā, par Metu mazāk mēs runājam. Nu, Meta īstenībā arī ir tā komanda, tas klubs. Ja mēs runājam tīri par virslīgas komandu, nevis par visu pārējo, kas notiek un arī stāst par jaunatnes futbolu un tā tālāk, bet tieši par virslīgas komandu vismazāk dot kaut kādu informācijas plūsmu, lai to varētu apspriest, analizēt, kaut ko gaidīt jaunu, jo sastāva rotācija ir dabiska, ka nāk jaunie no akadēmijas paceļās uz galveno komandu, nevis tur pamainās puses sastāva, puses aiziet prom kaut kādi jaunie leģionāri un tā tālāk. Tāpēc par Metu tiešām starpsezonā mēs runājam vismazāk un tvītojam un vēl visu kaut ko, ja mēs runājam konkrēti par virslīgas komandu, bet ko Meta var iespēt tuvākajā sezonā? Tas ir jautājums atkal. Manuprāt, ka viņi turpina iesākt to dot iespēju spēlēt. Skaidrs, ka rezultāts diez vai būs tur cīņa par Eirokausiem vai vēl augstāk, bet manuprāt, katru gadu jaunāki un jaunāki metieši ienāk galvenajā komandā, iespēlējās un šobrīd tāda situācija ir, ka neviens neizlidos no virslīgas, plus tās legionāru naudas, kas ir tās, ka patīkams bonus. Manuprāt, un es neredzu neko sliktu, Meta šogad var dot iespēju mierīgi spēlēt. Skaidrs, ka tas nenozīmē, ka viņi grib zaudēt visas spēles. Es domāju, katrā spēlē viņi cīnīsies, bet nākošais gads, 22. Gada sezona, šie jaunie puikas, kas būs jau iespēlējušies virslīgā, un tad, kad reāli būs spēle par vietām, kad varēs Meta rupi sakot izkrist, vai es ceru arī cīnīties par ko augstāku, šitie puikas jau būs ar 25 spēlēm virslīgā. Man tomēr ir lielas bažas par Metu tajā kontekstā, ka skaidrs, ka neviens no viņiem negaida tur, nezinu, sesto vietu, piekto vietu, bet bažas ir tieši par atsevišķām spēlēm, spēļu rezultātiem, jo visus gadus Metu tomēr izrāda pretstību arī pret vadošajām komandām. Tad šogad ja man runājam par prognozēm, ar kādīs prasīja par prognozēm, tad mana prognoze, ka Metu piedzīvos diezgan daudz nepatīkamu nesmuku rezultātu tieši ziņā, lai cik komanda būtu jauna, tāpat aizgājuši vēl vesela virknē tādu kuri studēja to komandu, tādi salīdzinoši vecāki futbolisti, kuri deva rezultātu. Raimonds Krolis, piemēram, nav tik vecs, bet viņš deva rezultātu. Leģionāri Masan Ganne, Franklins ir aizgājuši projām. Gulbis, komandas kapteins, ir aizgājis projām. Rendijs Šibas, kurš varbūt tur nespīdēja, bet viņš bija stabila vērtība un viens no vecākiem spēlētājiem komandā. Un vietā vēl jaunāki. Ok, ir Čudars, vēl pāris jaunpienācēji, bet, manuprāt, Meta kļūs vājāk, ka citas komandas kļūst vēl stiprākas, ir sevišķi vadošās. Tā kā jubilējas 10. sezona Metē virslīgā, bet baidos, ka daži rezultāti būtu nesmuki. Toties spēlē savi vietējie jauni puikas. Tas ir pozitīvi, bet nu, arī pārbaudas spēļu rezultāti 0-7, 2-7 rada bažīgu, ka tomēr, jo arī jauniem spēlētājiem, arī tiem, kas trenējas akadēmijā, tomēr jāsniedz kaut kāds piemērs, un ja tu pa otro nedēļu zaudies ar lieliem reizi, vēlreiz būšu priecīgs, ja es kļūdos, ka būs normāli viss. Bet ja būs daudz sagrāju, tas ir tādā psiholoģiskā ziņā būs nepatīkami. Metas antirekords virslīgā 1-6 pret Ventspili.
kausā 1-7 pret FC Jūrmala bija 2012. Gadā. Pēc metas lielākā sagrāva, iespējams, tas ir viens no rekordiem, kas varētu krist. Bet, nu, protams, tas nav tas rekords, ko var novēlēt un ko var sagaidīt, bet var vienkārši prognozēt tagad tādu sausi. Nu, īstenībā jau Latvijas futbolam būtu svarīgi, ka uzmirt jaunās zvaigznītes, piemēram, Krolis, jau ir kaut kāds devums pat lielajai izlasēji, tāpat ceram, Bruno Melnis ir pavisam gados jauns uzbrucējs, ir vēl vairāk, ir tas pats Ozoliņš, kurš kļūst pareiz vienu spēcīgāku figūru, tā kā laikam jau dienas beigās svarīgi, lai metas augļi dot kaut kādu pienesumu ne tikai U izlasēm, bet jau tuvākajā nākotnē arī lielajai izlasēm. Kolēģi, es gribētu jūsu viedokli uzzināt. Vienā no raidījumiem, kurā es piedalos, bija tāds insaidiņš, ka Raimonds Krolis būs šī gada sezonā Valmieras kapteinis. Kā jūs uz to skatāties? Viņš jau bija mačā pret metu pēdējā pārbaudes mačos jau ir, jā. Tas jau liecina par to, ka viņš arī būs. Kā jūs uz to skatāties? Nu, zini, kā, laikam, nākamais jautājums būtu, kādas ir alternatīvas. Tu pats teici, kāds ir komandas vidējs vecums. Nu, labi, Punsuls paliek, bet, laikam, nav tik stabils pamatsastāvs kāds, ar kuru rēķinātos man grūti spriest. Bet tik daudz alternatīvu, ņemot vērā, cik daudz tur leģionāru ir, laikam arī nevar par to runāt. Nu, Balodis, protams, ka likās, ka varētu būt, un par to mēs arī ziemā runājām. Izbrīna varbūt, ka viņš nav. Nu. Iespējams, Balodi kāds izkonkurējas nomatas laikā no pamatas. Par citu, varbūt tas ir arī savā ziņām kaut kāds neliels mārketinga triks. Iedomājies, tev ir tikai 19 gadi, ja nemaldos, un tu jau esi komandas kapteins. Skauti ne tikai redzēs sniegumu, redzēs, ka viņš jau ir līderis. Atceramies, ka Kristaps Stogars arī aizbrauca uz Poliju no Liepājas, kad viņam bija, nemaldos, 18 gadi, un arī viņš bija jau komandas kapteins. Un kad es arī sniedzu interviju poļu žurnālistiem, kad bija Latvijas Polijas izlašu spēle, tad arī es uzsveru tieši šo faktu, ka viņš savā vecumā jau ir nobriedis un ir komandas kapteins. Un viņi to likas poļu portālos, es nesaku, ka ar to ir saistīts, ka viņš aizgājas uz Gdaņskas Lehijai, bet idejiski tas var sniegt kaut kādu pienesumu, ka tu tādā vecumā esi komandas kapteins. Vai es domāju, ka izņemot šo faktoru, es domāju, ka Tamas jau arī ir diezgan pieredzējis treneris, un viņš ar šo varbūt arī grib vairāk parādīt Raimondam, ka viņš novērtē viņu, ka viņš gaida no viņu ne tikai golus, vārtus, labu spēli, bet arī kaut ko vairāk aizlaukuma. Tas arī varētu tāds labs gājiens būt. Bet te jautājums, kā mēs visi zinām, taču tas, kā Raimonds ar to tiks galā? Tad es jautāju nākamo prognozi, liekājumu pa prognozēm ar kādiem jautājums, vai Raimonds Krolis kļūs par virslīgas rezultatīvāko spēlētāju, nu, ja vasarā neizbrauks projām. Es domāju, ka nē. Iemesls, ka Valmiera nebūs tā komanda, kas brauks pāri bieži, ka RFS Rīga Liepāja to darīs biežāk, lai gan kopējā rezultātu tabulu, turnīru tabulu var būt dažādu, un Valmiera tiešām var būt trīniekā, bet Valmiera drīzāk nebūs tā komanda, kas sitīs. Bet šeit es tev drusku oponēšu. 3-4 gols spēlē. Drusku oponēšu tajā ziņā, ka RFS un Rīga uzbrucēja visticamāk dalīs spēles laiku tik līdzvērtīgi, ka viņam būs minūšu divreiz mazāk nekā Raimondam. Raimonds visticamāk spēlēs visus mačus. Nu, tā man liekas. Jā, arī arguments, jo kurš tagad konkurē vispār ar Raimondu Krolli? Ne jau Eriks Punsuls. Eriks Punsuls un senegālieši, jā. Gan arī Erikam. Eriks maz ir spēlējis pārbaudes mačos. Mēs pirms divām nedēļām teicām, ka viņš vispār nav spēlējis, bet tieši, kad mēs rakstījām raidījumu, viņš izgāja pirmo reizi vai otro reizi Turcijas treniņu nomatnē. Un tagad arī ir spēlējis jau Valmierā pārbaudes spēlējis. Jā, un kā jau ierasts, pirms sezonas daudz nezināmais, pat mazāk nekā nedēļa pirms sezonas starta, ir arī Rīga galvenā trenera jautājums. Ne pirmo gadu mēs jau šādi esam sākuši sezonu ar to, kurš ir Rīga galvenais treneris. Un arī tagad Denis Laktionovs, kurš vadīja komandu Dubajas treniņu nomatnē, vismaz uz 7. Marta vakaru vēl nav apstiprināts kā komandas galvenais treneris mājaslapā, kluba mājaslapā un viskaut kādos mēdījos. Žīga, jūsu komentārs. Kā tas ir mūsu čempions, čempionlīgā spēlēs, nav trenera? Es domāju, nevis zinu. Man liekas, ka diezgan grūti arī ir ar ārzemnieku treneru tagad tās visas kategorijas, dokumenti, papīri, augstākās izglītības. Es domāju, ka varētu viens no iemesliem tur būt. Un, ja tā ir, tad... Es domāju, ka kamēr tos papīrus kārtos, varbūt arī, ka jau
jau nevajadzēs, zinot Rīgas FC vēsturi, bet nekādā gadījumā to nenovēlu. Bet to, ko es jau teicu mēnesi atpakaļ, šobrīd viņiem jauna komanda, un tiešām man liekas, ka viņiem starts ir tīpaši šogad būs grūts. Viņi vienmēr startē lēnām, pakāpeniski iespēlējās, bet šogad es domāju, ka vēl trakāk. Tad nākamā prognoze, kurš klubs pirmais zaudēs galveno treneru? Es zinu, tas jau ir noticis. Jā, tas jau ir noticis. Nu, mēs runājam par komandu, kas zem nezināma nosaukuma un nav teiks, ka tā startēs. Bet ja mēs to komandu ņemam... Es domāju, Arkādī, ka, kad šo raidījumu skatīsies, cilvēki pirmdien jau būs ziņas gan no abām nometnēm. Gan no Daugavpils puses, gan no Armēnijas puses, un daudz kas būs skaidrs jau šajā jautājumā. Un ļoti ceru, ka arī no LFF būs kaut kāda, nevis atbilde, bet komentārs par šo situāciju. Bet tikai tā par Daugavpili izteicies, ka varētu saprast, ka arī par BFC Daugavpils, ka tur treneris būtu zin jautājumā, es precizēšu, tur viss ir kārtībā. Par Lokomotīves komanda garš stāsts. Jā, komanda bez pilsētas, bez tagad atkal bez identitātes un... bez jēgas vai tādu jautājumu mēs varam uzdot šobrīd, ja tādu komandu spēlēs virslīgā. Pirmo kārtu tā komanda izlaiš komanda, mēs nezinām nosaukumu, jo ja armēņi nav atbalstītāji, tad skaidrs, ka komanda nesauksies FC Noa vai Noa Jūrmala. Kāds nosaukums ir figurējis visu starpsezonu. Ui, kā, 2014. Gads, jā, atgādina, kad Skonto vēl pirmajā kārtā nebija sākusi un nebija zināms, vai Skonto piedalīsies virslīgas čempionātā. Ļoti ceru, ka šis atgadījums, negadījums šogad paliks vienīgais no tādiem. Skaidrs, ka visi kļūdās, visur var nenostrādāt līdz galam kaut ko, bet nu, tik liels fails, es teiktu, ka šeit nu, tas ir tāds diezgan pamatīgs sitiens Latvijas futbolam, kurš tā nestāv uz abām kājām šobrīd, tāpēc diezgan bēdīgi. Kas ir bēdīgākais, ka nav komandas, ka notiek visas peripētijas, ka tas notiek tikai tagad, nevis, piemēram, februāra sākumā, kad komanda dabūja licenci. Uj, jā, nu, komentāri tādi ir, mēs tādu situāciju neesam piedzīvojuši, ka tur divas puses dala komandu savā starpā, un kas no tā visa var sanākt? Var sanākt vienkārši saplīsis trauks, kas nekam nav derīgs. Nu, bet pozitīvāk, piemērs... pozitīvāk Arkādī, virslīga pēc piecām dienām jau, un es domāju, ka nekas, ļoti ceru, ka nekas netraucēs mums startēt un aizvadīt pirmo kārtu. Ja nu kas tad ceram, ka astoņas komandas mūs nepievils aizraujošas futbolu rādīs un tā tālāk, tā kā... Mani drusku bažīgu kaut kur dara, ka šogad tomēr man liekas, ka virslīga vairāk noslaņosies, respektīvi, es domāju, ka cīņa par titulu būs ļoti aizraujoša, tur ir trīs vai pat četras komandas, tur jautājums par Valmieru, bet par pārējām, man liekas, kaut kā tā plaisa starp šo top 4 un pārējiem klubiem palielināsies, bet tai pašā laikā mēs vienkārši esam pārāk izlūtināti. Pagājušajā gadā bija nosacīti lielais sešanieks un sestā vieta varēja apspēlēt pirmo vietu. Nu, mēs esam pieraduši pie tā. Citās valstīs, nezinu, tur Ukrainā gadiem ir divas komandas, Baltkrievijā cik ilgi viena komanda dominēja, tad mums tomēr mēs jau projām varam būt laimīgi. Pat, ja tur 6. 7. Komanda bezcerīgi katru maču tur 0-3 bez variantiem zaudēs Rīga RFS, tad tās top 4 spēles būs super, super aizraujošas ar augstām liknēm un ar neparedzamiem iznākumiem. Tieši tā, Edmund, tāpēc to, ko teici par metu, tas nav nekas slikts. Ja pat būs lieli rezultāti, es nenovēlu metē, bet tu taču skaties Spāniju, Angliju, tur arī gadās lieli rezultāti un no tā, nezinu, kauns no tā nevajadzētu būt. Nav. Viss ir relatīvs. Vienkārši mēs esam pieraduši pie tā, ka virslīga ir tik fantastiska ar tik līdzīgiem rezultātiem. Negribas spert solīt atpakaļ, bet patiešām piekrītu tev, ka arī graujoši rezultāti ir tikai līgas sastāvdaļa un viss kārtībā. Jā, gribējās mums varbūt kaut ko konkrētāk, bet sanāca mums tādas vēl bišķi uzmanīgas sarunas sezonai tuvojoties. Noteikti pirms pirmās spēļu kārtas vēl šur tur izteiksimies un kaut ko uzrakstīsim, kaut ko nofilmēsim. Tāpēc abonējiet visus YouTube kanālus, kurus zinat par Latvijas futbolu. Tādu netrūkst un skatāties pirmo kārtu arī Sports.com.tv. Trīs spēles piedāvās tiešādē, plus būs
studiju, īpaši studiju pirms atklāšanas spēles, kas būs starp FK Ventspils un Rīga FC. Žēl, ka nevar pateikt, tiekamies stadionos, tiekamies pie datoru, televizoru, telefonu ekrāniem un vērojam virslīgu. Es domāju, ka tiešām šis gads arī prasās būt ar intrigu līdz pašām beigām. Žēl, ka neviens nelido no vienas puses laukā no virslīgas, bet no otras puses varbūt atvērsies visas komandas, kad nebūs ko zaudēt un futbols kļūs interesantāks. Nu, pēdējais, ko es pateikšu, sestdiena, 13. marts, paturam prātā. Ventspilī. 13. marts, Ventspils, Liepāja, Daugavpils, virslīgas spēles, 14. martā mačs starp RFS un Valmieru Rīgā. Tur arī tiksimies ar jums virtuāli. Futbola bumbas bija kopā ar jums šodien. Futbola bumbu 4. sezona šī ir. Futbola bumbu 4. izmērs sanāk mums šobrīd. Par 4. izmēru arī turam īkšķus tuvākajās nedēļās.